3. septembrī, ja bērni, audzēkņi, topošie nav vēl izvēlējušies savu sporta veidu, var nākt uz sporta skolas prezentācijas pasākumu pie Talsa sporta nama Karēvju ielā 12 un iepazīties ar treneriem, ar piedāvājumu un tad var izdarīt savu izvēli kādam sporta veidam pa labu. Visus sporta veidus arī varēs izmēģināt. Sporta skola piedāvā 10 sporta veidus bērniem no pirmās klases. Tie ir 5 sporta spēļu veidi, 5 individuālos sporta veidi. Sīkāk informāciju par sporta veidiem var iegūt sporta skolas mājaslapā. Un piedāvājam arī bērniem pirmsskolas 5-6 gadniekiem vispārējās fiziskās sagatavotības nodarbības 2 reizes nedēļā. Sporta skola piedāvā braukšanas kartus uz treniņiem, tas, ko piedāvā Talsa novada pašvaldība. Piedāvā dalības maksu un transporta apmaksu uz sacensībām obligātajām. Tāpat tiek organizēti braucieni uz padziļinātajām medicīniskajām pārbaudēm no 10 gadu vecuma uz Bērnu klīniskās universitātes slimnīcu. Bērni, kur sasnieguši vai jau vairs nav bērni, ir 18 gadus veci un vecāki. Tiem šogad uzsākam tā kā pārbaudes Latvijas Olimpiskās vienības laboratorijā. Tās ir daudz dziļāks un daudz vairāk informācijas dod. Un dod arī saprašanu, vai tam audzēknim viss ir kārtībā veselība, lai varētu turpināt sportot augstā līmenī. Apgūstot sporta skolas kādu no sporta veidiem, tu būsi sportisks, vesels, mērtiecīgs, pašpārliecināts un iespējams arī nākamais olimpisko spēļu dalībnieks. Un ja tu šādu izvēli izdari, tiekamies 3. septembrī, izvēlēsi savu sporta veidu un uzsākam trenēties.